Šodien notikušajā diskusijā arī pozitīva ziņa. Sabiedrības aptaujas dati rāda, ka palielinās iedzīvotāju izpratni par bioatkritumu šķirošanu. Latvijā šogad apsaimniekoti aptuveni 14 tūkstoši tonnu bioatkritumu, gandrīz divas reizes vairāk nekā analogā laika periodā pērn, bet šis pieaugums ir tikai 2% no kopējā atkritumu daudzuma. Mēs esam ceļā pašā sākumā, mums vēl liels ceļš ir ejams uz priekšu, jāstrādā visos līmeņos, lai gan pašvaldības, gan valsts likumdošanas līmenī, gan iedzīvotāju, gan atkritumu apsaimniekotāju, gan namu apsaimniekotāju līmeņos. Rīgas pašvaldības saistošie noteikumi paredz, ka no 1. Marta pie daudz dzīvokļu namiem brūnajiem bioatkritumu konteineriem ir jābūt obligāti, taču tā joprojām nav. Un pat ja ir, namu apsaimniekotāji atraduši veidu, kā tos apiet, novietojot mazāko konteineru ar retāku izvešanu. Tādējādi iedzīvotājiem pat jāmaksā vairāk, saka Eko Baltija vide valdes priekšsēdētājs. Tāpēc es saistošos papildināt ar to, ka ne tikai obligāti, bet arī obligāti minimālie apjomi. Nu beidziet izlikties, ka 60 dzīvokļos šāds konteiners piepildās divās nedēļās. Nu tā kā nopietni. Un zaļie piepildās 7-3 reizes nedēļā. Nu, tas tāds piemērs no Rīgas vidējā daudzdzīvokļu namu. Taču namu apsaimniekotāji, pie kuru mājām vēl nav brūnā konteinera, drīzumā varētu tikt sodīti. Mēs jau arī saprotam, ka vēl ir virkne infrastruktūra problēmu, kuras ir jārisina. Nu, proti, ir jāveido normālas konteineru nojumes, ir jāveido vietām arī tie saucamie iegultie konteineri. Pašlaik rīt darbi pie ērtākiem risinājumiem, piemēram, konteinerā ieklātiem maisiem, lai vismaz būtu mazāka smaka. Artūrs Olševskis, Gaļina Salodovņika, Igor Stāts, Latvijas televīzija.